Re, viss ēters ir te! Labrīt, pulkstenis pārgriezis un šorīt par stundu agrāk ir gaišs. Vēl nav septiņi, bet saule jau aust, taču rīts dzestars. Daudz viet Latvijā gaisa temperatūra ir noslīdējusi kādu grādu zem nulles. Un Vidzemē, kā arī Kurzemes vidienē, tātad -1, -2 grādi. Valmierā ap +1 grādu, bet turpat netālu Cēsīs, Siguldā, Līgatnē temperatūra -2, -3 grādi. Rīgas centrā 4-5 grādus silts, bet Rīgā lieli kontrasti tālāk uz ziemeļiem pie Rīgas līča Vecāķos Baldarājā temperatūra +8 grādi, bet tālāk uz dienvidiem piepilsētā tikai +1 grāds. Un dzestars arī ierasti siltajās piekrastes pilsētās Ventspilī un Liepājā, kur iegriezies vējš no krasta, no dienvidu austrumiem. Līdz ar to siltais ūdens nevar sildīt, un tur temperatūra tikai ap nulli. Un vietām Kurzemē sabiezējusi arī migla, bet diena būs saulaina visā Latvijā tikai vēlā pēcpusdienā un vakarpusē Kurzemē un Vidzemē mākoņi kļūs vairāk, un vēlāk vakarā tur dažviet iespējams arī nelielas lietas, un temperatūra šodien būs no 7 līdz 12.